Tūdaļ pat mēs uzzināsim, ko par savu skolu var pastāstīt šīs skolas pārstāvis. Sveiciens vienā no Latvijas vecākajām pilsētām – Latvijas karoga dzimtenē Cēsīs. Mēs esam vienā no 7 Cēsu skolām – Cēsu 2. Pamatskolā, kur kopā ar pirmskolas skolēniem mācās gandrīz 500 skolēni. Šī pati skolas ēka, tāpat kā šī sporta zāle, ir salīdzinoši jauna tikai kopš 2006. Gada, kad mēs ievācāmies savās jaunajās telpās, ar ko mēs arī lepojamies. Cēsis ir pazīstama arī ar saviem sportiskiem sasniegumiem florbolā, kur florbola komanda Lekrings, kurā ir spēlējuši un joprojām spēlē daudz mūsu skolas absolventi, ir kļuvuši par vairākārtējiem Latvijas čempioniem. Un čempioni trenējās tieši mūsu sporta zālē. Lai arī par mūsu skolas top sporta veidu varētu nosaukt florbols, mēs tomēr atbalstam un praktizējam dažādas sporta veidus. Tāpēc mēs esam ļoti priecīgi par lielo laimestu, kuru mēs plānojam izmantot, izveidojot skolēniem pilnīgi jaunu, nebijušu sporta iespēju fitness. Šajā vietā mēs plānojam izveidot tādu nelielu fitness zālīti, iegādājoties dažādus fitnesa rīkus un atribūtus, ko skolēni varēs izmantot gan sporta stundā, gan ārpus stundu laikā. Fitnesa zāle skolēniem – tā tik tiešām ir lieliska ideja.